Kā jau vienmēr sākumā gribu jūs brīdināt, ka šis pasākums tiek filmēts un video materiāls būs pieejams internetā, tā kā ņemiet lūdzu to vērā. Bet mēs turpināsim mūsu ceļu cauri svarīgākajām, nozīmīgākajām garīgajām praksēm, it īpaši rietumu kultūrā. Un šajā vakarā es vēlos apstāties pie vienas šādas prakses, kurai ir grūti īstenībā atrast vienu kopīgu nosaukumu. Bet es pie viņas gribu apstāties tāpēc, ka viņa cieši saistās ar to gada periodu, kurā mēs šobrīd esam, proti priekšā ir Ziemassvētki, jaunais gads. Un tas parasti ir laiks, kad cilvēki mēdz rakstīt viens otram kādas kartiņas un apsveikums un izteikt dažādus labus novēlējumus. Es nezinu, kāda jūs attieksme pret to visu ir, bet droši vien dažādiem cilvēkiem dažāda, bet nu, tas ir, kas mums ir raksturīgs. Mēs vēlamies bieži vien tātad šajos vārdos ielikt kaut kādu attieksmi un caur šiem vārdiem otram cilvēkam kaut ko būtisku pateikt. Un tas man atgādināja par šo garīgo praksi, kas tur mūsu sarakstā ir stipri vēlāk atrodama, ko es varētu nosaukt par tādu personīgās ticības apliecināšanas praksi. Vai, godīgi sakot, tādu mazliet slēptā veidā noformētu kristīgo kognitīvo terapiju. Tā es to nosauku. Un par ko ir runa? Runa ir par to, ka cilvēki jau izsens ir pamanījuši vienu fenomenu. Proti, mēs mēdzam vienā vai otrā formā paši ar sevi sarunāties. Nu, dažādās pakāpēs tas, protams, notiek, bet cilvēks ir tāda būtne, kurš sarunājas ar citiem cilvēkiem, bet dažkārt tad, kad tā saruna ir beigusies, mēs vienalga viņu turpinam. Kādreiz vakarā gulēt ejot, mēs varam atcerēties savas dienas spilgtos notikumus un turpināt, argumentēt lietas un turpināt kaut kā tos dialogus, kas ārpusē ir bijuši. Un tas vienkārši ir tāds spilgts piemērs, bet arī tad, ja nav nekas tāds akūts bijis, pētnieki par to runā, mēs mēdzam nemitīgi sevī komentēt to, kas notiek, mēs mēdzam noteiktā veidā lūk atkārtot pie sevis savā iekšējā pasaulē, atkārtot zināmas patiesības, kā mums tas liekas, vai kaut kādas tādas teicienas, un šis mūsu iekšējais dialogs vai šīs iekšējā runa ir, nu, maigi sakot, ļoti nozīmīgs faktors tajā, kā mēs jūtamies, kā mēs darbojamies, kā mēs vispār šajā pasaulē esam. Un cilvēki to ir pamanījuši ļoti sen, ka īstenībā tas mans iekšējais dialogs, tās domas, kas manī automātiski dzimst un ap kurām es rotēju, tas ir kaut kas, nu, kas kādreiz var būt pietiekami mokoši, pietiekami, es pats varu saprast, ka īstenībā es sevi ēdu kopā, ka es saku kaut kādas diezgan muļķīgas lietas, bet viņas tur manī ir. Un kamēr es neatrodu veidu, kā ar viņām cīnīties, tamēr bieži vien, nu, jā, tā situācija, iekšējā situācija nav pārāk laba. Un tad ir dažādas metodes, kā var šo iekšējo dialogu mēģināt mainīt. Viena no tām, protams, ir jau daudzreiz pieminētā meditācija, kur mēs tā kā mēģinam vispār apklusināt šo dialogu. Bet, kā mums to māca arī paši meditācijas skolotāji un praktiķi, īstenībā jau tā pa īstam šo iekšējo sarunu apturēt mēs nevaram. Ja nu varbūt uz kādiem atsevišķiem mirkļiem un brīžiem, kad mums ir tāda sajūta. Bet lielākoties tas iekšējais dialogs nemitīgi notiek. Un līdz ar to meditācija ir svarīga, bet citu iemeslu dēļ. Viņa nav svarīga tāpēc, ka viņa tagad ļautu mums vienkārši pārstāt domāt un pārstāt iekšēji vispār runāt ar sevi un par šo pasauli. Tur ir citas metodes un citi ceļi. Un lūk, tātad šis kristīgās kognitīvās terapijas ceļš, par ko es šodien gribu runāt, ir droši vien viss mērtiecīgākais, un ļoti sen jau pazīstams ceļš, kā cilvēki ir mēģinājuši praktizēt noteiktas prakses, lai sev palīdzētu. Un pirms es runāju tālāk, es gribu uzreiz to sasaistīt kopā
ar Bībeles tekstiem, jo vienmēr jau tās aizdomas daudziem mūsdienu kristiešiem ir, ka mēs te velkam iekšā kaut kādas ļoti modernas lietas, kam nav bijis īsti sakara līdz šim ar kristietību, bet tā nav taisnība. Un es gribētu, ka mēs apstājamies tikai pie diviem īsiem pantiem, diviem īsiem teikumiem, viens ir no vecās, viens no jaunās darības. Un no vecās darības varētu daudz ko izvēlēties, bet viens no maniem mīļākajiem pantiem ir ļoti viegli atrodams pašā psalmu grāmatas sākumā, pirmais psalms, vai tad pirmā šī dziesma. Un šajā dziesmā, pirmajā dziesmā, tātad tur tiek runāts par divu veidu cilvēkiem, nosacīti tiem, kas izvēlas ļaunu ceļu un izvēlas aprunāt un izvēlas nievājoši attiekties pret citiem cilvēkiem. Un tādiem cilvēkiem vai tādu cilvēku, kurš mēģina turēties uz tā mīlestības un patiesības ceļa. Un raksturojot šo cilvēku, šī psalma otrajā pantā pašā sākumā, par šo Dieva ceļa gājēju tiek sacīts interesants teikums. Tātad svētīgs ir tas cilvēks, kam par kunga bauslību prieks, kas dudina viņa bauslību dienu un nakti. Un es ļoti labi zinu, ka mūsu latviešu bībeles tulkotāji ļoti strādāja pie šī vārda dudina, lai nevajadzētu pateikt to, kas tur ir, murmina. Un tad viņi teica, nu kā var murmināt bībeles tekstus, tā ļoti kaut kā tā, nu tad dudina. Es nezinu, cik jūs dudinat kādreiz kaut ko pie sevis, bet nu. Bet stāsts ir par to, ka šeit ir viens cilvēks, kuram ir prieks par Dieva bauslību, un mums jāsaprot, ka vecās derības kontekstā bauslība vai Tora nav tikai likumi, tur krimināla kodeks. Tora ir visas piecas Mozes grāmatas ar visiem stāstiem, kas tur iekšā, ar visu to gudrību, ko Dievs savai tautai ir atklājis. Tātad viņam ir prieks par šo gudrību, un tas izpaužas tādā veidā, ka šis cilvēks murmina vai tātad atkārto pie sevis, vai nu lasot, vai varbūt no galvas atkārtojot šos principus, šos stāstus, šīs atziņas dienām un naktīm. Un tad, kad es lasu dienām un naktīm, tad man ir gandrīz 100% skaidrība, ka nebanu viņš dienām un naktīm sēž pie rakstu teksta. Visticamāk, viņš nēsā sevī kaut kādas lietas, kuras viņš ir izlasījis, pārdomājis, un tagad mērtiecīgi savu iekšējo dialogu veido tā, ka šos vārdus atkārtojot, murminot, dudinot pie sevis, nostiprinās šajos vārdos, nostiprinās šajā domāšanas veidā. Proti, kā tajā senajā anekdotē, nu kā tad tu vari nedomāt par balto ziloni vai ne, vai balto suni? Ja tev vienkārši tiek dots uzdevums nedomāt par viņu, tad par to vien jādomā, kaut vai pārbaudot, vai gadījumā es par viņu nedomāju šobrīd. Bet vienīgais veids, kā tu vari nedomāt par kaut ko vienu, ir, ka tu domā par kaut ko citu. Un lūk, ja mēs kaut kādiem iemeslu dēļ jūtam, ka tie mūsu iekšējie dialogi ir pietiekami destruktīvi, un daudziem cilvēkiem tas tā ir, kur mēs tur tā kaut kā mākam sevi brīnišķīgā veidā, ja tā drīkst teikt, iedzīt diezgan lielos strupceļos, tad šeit tiek piedāvāta šī alternatīva. Proti, cilvēks mērtiecīgi pievērš savu uzmanību vārdiem, kuri ļauj viņam šo iekšējo dialogu un izjūtu mainīt. Tātad runa nav tikai par ētiku, runa nav par to, ka šis cilvēks dienām un naktīm vienkārši domā, kā pareizi uzvesties, bet runa ir par to, ka viņš kaut kādus principus un atziņas mērtiecīgi pie sevis atkārto, lai viņās nostiprinātos. Un otrs teikums ir no jaunās darības, no Pāvila tekstiem, kur vēstulē Filipiešiem 4. Nodaļā 8. Pantā, te es izmantošu veco tulkojumu, tur ir sacīts arī ļoti skaists teikums. Kas vien ir patiess, kas svēts, kas taisns, kas šķīsts, kas patīkams, kam laba slava, ja ir kāds tikums un ir kas cildināms, par to domājiet. Ja. Nu, kur vēl burtiskāk pateikt
kur Pāvils tātad uzskaita visas labas lietas, un viņš saka, nedomājiet tik daudz par grēkiem un par to, cik pasaule ir briesmīga un visādas nelaimes viņā ir. Par to mēs mākam domāt daudz. Viņš saka, bet mērtiecīgi izvēlaties savas domas orientēt uz to, kas ir labs, kam labas laba, kas patīkams, taisnīgs, šķīsts. Ļoti šos vārdus viņš izmanto, lai raksturotu to, ko mēs droši vien mūsdienās saukt par pozitīvu domāšanu. Un patiešām nopietni viens no galvenajiem pozitīvās domāšanas tādiem teorētiķiem tieši izmantoja šo Pāvila tekstu savā laikā, lai tātad attīstītu tālāk šo ideju, ka mēs varam mērtiecīgi virzīt savu uzmanību, un ja mēs varam to darīt, tad jautājums ir, kam mēs pievēršam uzmanību. Un ja, piemēram, mēs dzīvē pievēršam uzmanību tikai un vienīgi trūkumiem un kļūdām un problēmām sevī un citos, nu tad nebrīnīsimies, ka ar laiku mums ir tā sajūta, ka tiešām viss ir pietiekami slikti. Un savukārt, ja mēs to uzmanību varam mētiecīgi pārsliegt uz kaut ko labu un pozitīvu, tam ir ļoti lieli efekti. Ar to visu es gribu teikt, ka tā ir sena garīga praksa. Vecā derība saka, viņš ņem Dievu vārdus un atkārto to pie sevis. Pāvils saka, mērtiecīgi izvēlieties to, kas jūs ceļ uz augšu. Un tad attiecīgi uz to fokusējiet savas domas. Tātad stāsts ir par šo iekšējo pasauli, kur ir veidojama īstenībā. Un šeit es gribu jums vēl atgādināt lietu, ko jau esam arī pieminējuši. Proti, kristīgajā literatūrā, ja jūs lasīsiet un iepazīsieties, tā ir tāda vesela liela pasaule, kur ir grāmatas un veselas kustības, kuras liek ļoti lielu akcentu uz pareizu, kā viņi to formulē, interesanti, uz pareizu secību vai pareizām attiecībām starp domāšanu un emocijām. Neļaut emocijām noteikt savu domāšanu, bet mācīties ar savu domāšanu veidot un noteikt savas emocijas. Ļoti daudzi autori, nepasakot to, ka viņi īstenībā balstās citas starpā arī uz ļoti zinātniski pamatotiem pētījumiem par to, kā cilvēka psihe darbojas, viņi faktiski izmanto šo principu. Un šeit tātad es gribu jums atgādināt, ka ir divi skatījumi uz problemātiku. Viens skatījums ir tāds, ka mūsu emocionālais stāvoklis un mūsu pašsajūta ir tā, kas nosaka mūsu domāšanu. Nu, piemēram, ja cilvēks jūtās ļoti, ļoti depresīvs, viņam galvā nāks visticamāk depresīvas domas. Vai, piemēram, vēl trakāk, ja cilvēks būs kaut kādu iemeslu dēļ nomakts, un mēs viņam tā labu gribēdam iedosim rokās Bībeles tekstu vai pat jaunās derības tekstu, vai evaņģēlija tekstu, nu vislabāko tekstu, kas mums Bībelē ir, ziniet, kas var bieži vien gadīties, tas cilvēks nepaņems no šiem tekstiem tās gaišākās un iedrošinošākās vietas. Nē, viņš izlasīs visu šo tekstu, kas runā, nezinu, par Dievu mīlestību, par to, ka mēs esam Dievam patīkam un mīļi, un tad viņš apstāsies pie tā viena panta, kur tomēr izklausās, ka kaut kādos apstākļos Dievs mūs nepieņem līdz galam. Jā. Un viss. Ko man līdz tas, ka tur viss tās labās lietas ir, ja es šeit saprotu, ka šeit ir viena bedra, kurā es varu iekrist, un pazīstot sevi, visticamāk, es esmu viņā jau iekritis. Līdz ar to, mūsu emocionālais stāvoklis nosaka mūsu uztveri un nosaka to, kā mēs domājam par lietām, un tā ir ļoti liela problēma. Un principā ir liela taisnība, ka dažkārt tas var nonākt tik tālu, ka ir gandrīz bezcerīgi mēģināt, teiksim, šim cilvēkam kaut kādu alternatīvu skatījumu piedāvāt, jo viss, kas neatbilst šai spēcīgajai iekšējai izjūtai, tiek noraidīts kā tāds, kas ir virspusīgs, kā tāds, kas ir nepaties. Tu jau man te saki, protams, vai ne, ka viss ir kārtībā, bet es jau zinu, ka nav. Un rezultātā mēs drīzāk atraidīsim to, kas mums tiek teikts, nekā mēs ļausim šīm domām un šiem vārdiem sevi koriģēt. Un tā ir liela patiesība. Bet no otras puses, tā tad ir šī manas pieminētā kognitīvās terapijas pieeja,
ar Āronu Beku un visiem pārējiem, kas viņu izveidoja savā laikā, kura tā tad saka, bet ņemsim vērā arī otru pusi. Un tā otra puse ir tāda, ka mūsu emocijas, viņas jau rodas no tā, kā mēs priekš sevis skaidrojam šo pasauli. Pie tā mēs šeit nedomāju tikai tādu racionālu skaidrojumu, ka es tagad apsēžos un mēģinu saprast, kā es saprotu pasauli. Bet tādas ļoti automātiskas domāšanas klišejas, kur lūk mūsu pirmais pieņēmums ir negatīvs, un rezultātā mūsu emocijas kļūst negatīvas. Tad lūk, daļa no psihoterapeitiem sacīja, vispirms ir jātiek galā ar emocionāliem afektiem, tad koriģēsies cilvēka domāšana. Un savukārt otrs sacīja, nē, vispirms ir jātiek skaidrībā, kā tas cilvēks vispār tur domā, kādas domas, idejas un tēli viņa prātā nāk noteiktās dzīves situācijās. Jo no tā ir atkarīgs viņa emocijas. Tad lūk, manuprāt, visticamāk ir jāpielieto abas divas šīs pieejas, jo viņas vienu otru papildina un vienu otru pastiprina. Un es domāju, ka dažādās stadijās un dažādos līmeņos visticamāk, ka tur ir jāizvērtē, kas šobrīd ar cilvēku notiek, vai ar mani, piemēram, notiek. Jo es domāju, ka līdz zināmai pakāpei, ja es vēl neesmu ļoti dziļā nosacīta bedrē, es varu mēģināt koriģēt savas domas un līdz ar to kaut kā kārpīties ārā no tās emocionālās bedres, kurā es varbūt sevi esmu novedis. Bet no otras puses es esmu personiski to pārdzīvojis un piedzīvojis pie cilvēkiem, ka, diemžēl, šīs iekšējais emocionālais stāvoklis var būt tik negatīvs, ka, kā jau teicu, pilnīgi jebkas, ko tu tam cilvēkam mēģini pateikt, nestrādā. Tā vismaz ir tā sajūta. Tas atdurās pret tādu lielu iekšēju sienu. Un tāpēc mēs esam ar jums runājuši, ka arī šajā rietumu kristīgajā tradīcijā bija pazīstamas dažas metodes, kuras netiešā veidā ietekmē cilvēka fizioloģiskā līmenī mūs ietekmē. Nu, viens piemērs bija gavēnis, vai ne? Ļoti konkrēts instruments, kas sakustina mūsu ķīmiju. Pie šīm metodēm pieder arī nakts vigīlijas, šie nomoda periodi, kuri arī pārstartē daudzajādā ziņā cilvēka iekšējo sistēmu. Tur mēs varētu pieskaitīt arī svētceļojumus, jo nav nekā efektīvāka pie cilvēka, teiksim, smadziņu darbības sakārtošanas, kā iešana, kā šī fiziskā aktivitāte un tā tālāk. Līdz pat tam, ka kādreiz ir daži pētnieki, kuri saka, pievērsīsim uzmanību vīrāku sastāvam, kāds dažādos periodos viņš ir bijis un kāds tam ir efekts uz mūsu maņām un uz mūsu fizioloģiju. Tātad ir bijušas metodes, kuru mērķis ir palīdzēt mums izkāpt no tādām ļoti, ļoti dziļām bedrēm, kur patiešām nepalīdz tas, ka mēs vienkārši mainam savu domāšanu. Jo tā domāšana ir tik ļoti apgrūtināt ar to, ka tas fons ir slikts, grūts, smags. Bet no otras puses, kristieši visos laikos ir bijuši piesardzīgi pret šo pieeju, tādā ziņā, ka došu vienu piemēru, dažkārt mūsu depresija un nomāktība rodas no vienas no galvenajām eksistenciālajām vajadzībām, kas cilvēkam ir. Cilvēkam ir vairākas tādas eksistenciālas vajadzības. Un viena no tām ir vajadzība pēc jēgas. Un ja cilvēks kaut kādā brīdī nejūt jēgu, nejūt nozīmi tam, kas viņa dzīvē notiek un ko viņš dara, tas var radīt milzīgu iekšēju stresu un ārkārtīgi nepatīkamu stāvokli, kas ļoti līdzinās depresijai. Kas ļoti līdzinās tādam diezgan klīniskam gadījumam, ko droši vien mūsdienās dažkārt dakteri mēģinātu risināt vienkārši medicīniski. Un tas, par ko tiek runāts pēdējā laikā, arī veselības tāda aprūpes sistēmā ir tieši šī interesanta atziņa, ka dažkārt cilvēkiem tā tad ir šīs garīgās vajadzības un šis te garīgais uzstādījums nepiepildīts. Un līdz ar to varat uzdot kontrols jautājumu. Vai jūs ticat, ka ir iespējams izgatavot tādas zāles vai tādu tableti, rupi sakot, kura iedotu tavai dzīvei jēgu? Nu, mēs varētu, es nezinu, kā tas jums varbūt liekas ļoti reāli tā lieta. Man tas neliekas pārāk reāli.
Man ir, es varu daudz ko iedomāties. Es varu iedomāties, ka tableti var mainīt manas pašsajūtu, ka viņi var mainīt manu kaut kādu pieeju lietām un tā tālāk. Tā. Bet pašu šo jēgu tabletes veidā es aprīt nevaru. Un līdz ar to, no vienas puses ir vajadzīga šī fizioloģiskā palīdzība, no vienas puses, no otras puses ar to vien ir par maz un ir vajadzīgs kaut kāds atbalsta punkts, kur lūk mēs mācamies šo iekšējo dialogu pareizā veidā virzīt. Tad lūk šeit nāk iekšā tas, ko es nosaucu par ticības kustībām kristietībā. Jūs zināt, ka piemēram kristietībā ir tāds spārns kā harizmātiskais spārns, kur tiek ļoti liels akcents likts uz runāšanu mēlēs, uz kaut kādām tādām mazliet neskaidrām, tādiem neskaidriem fenomeniem, ar ko cilvēki tur strādā un uzskata, ka tas tagad ir zīme, ka viņi ir patiesi kristieši un tā. Bet starp tiem, ja tā drīkst teikt, vēl mazlietiņu soli tālāk ir šīs saucamās ticības kustības, kuras māca, un to jūs visi būsiet droši vien kaut kur dzirdējuši, kuras māca apmēram tādu lietu, ka ja vien tu ticēsi, ka Dievs tevi dziedina, tad tu arī tiksi dziedināts. Un tā tava problēma, kāpēc tu netiec dziedināts vai kāpēc tavā dzīvē nav finansiāls uzplaukums un vispārējais ir tas, ka tu nepietiekami tici un nepietiekami tā tad apliecini to, ka Jēzus ir kungs un ka vācekot, tu piederi viņam. Tātad šeit tas uzskats, ka es nedrīkstu ļauties savām sajūtām un emocijām un pat tam, kas šobrīd manā dzīvē objektīvi notiek, bet man ir savs prāts vienmēr jāorientē uz to nākotni, ko Dievs man ir devis. Un kā jūs labi saprotat, kā jebkura lieta, arī šī lieta var tikt spēcīgi pārspīlēt, un es nebūtu neuzskatu, ka tas ir pareizi noliekt realitāti vai mēģināt kaut kā iedomāties, ka viss ir atkarīgs no manas ticības, un ja es ļoti, ļoti ticēšu, es vispār nesaprotu, kā tas ir iespējams, nu, šādā veidā par ticību runāt, nu, kad man ir jātic. Un tas tā, es nezinu, kā tas pie jums darbojas, man tas tā baigi labi nedarbojas, ka es tagad, jā, es tagad stipri vairāk ticēšu, ja? Tas tā nedarbojas, bet ko es gribēju ar to teikt? Es gribēju sacīt, ka šajās ticības kustībās, tur, Copeland droši vien ir viena no spilgtākajiem piemēriem un Mayer un citi. Šajās ticības kustībās ir viena neliela daļa taisnības, lūk, šajā aspektā, ka mūsu domāšana, mūsu iekšējais dialogs lielā mērā veido mūsu tālāko pašsajūtu. Un šādā ziņā es saprotu tos cilvēkus, kristiešus, un tādu nav mazums, kuriem ir lielas tādas aizdomas pret, lūk, kluso meditāciju, pret vispār pret šo meditācijas un klusuma lietu, jo viņiem liekas tā, ka vienīgais veids, kā tu vari mainīt savu domāšanu, ir, ka tu dabū pieķerties kaut kādam avotam, kaut kādām idejām, kaut kādām patiesībām, Un tā, ka tu viņām ar zobiem un nagiem pieķeries tādā eksistenciālā līmenī, tad lūk tās tevi tā kā izvelk laukā no tā domāšanas un sajūtu virpuļu un purva, kurā tu esi bieži vien spējīgs pats sevi novest. Protams, ja jūs jūtaties labi savā ikdienā, tad varbūt jums vispār nav skaidrs, ko es te tā tik gari runāju. Bet daudziem cilvēkiem tā ir tāda pazīstama lieta. Es spēju pats sevi ar to iekšējo dialogu, nu reāli tā nokritizēt, reāli tik daudz sev pārmest, reāli pievērst uzmanību tikai sliktajiem, ka vienkārši, nu, vienkārši ekscelenti. Tas ir tiešām labs veids, kā justies slikti. Un tad lūk, šie cilvēki saka, nu, redziet, ko jūs darat. Jūs darat milzīgu postu, jūs aicinat cilvēku sēdēt klusumā. Viņiem vajadzēja lasīt Bībeli tajā laikā, viņiem vajadzēja, es nezinu, kaut ko darīt tajā laikā, nevis sēdēt klusumā. Jo, ja viņi sēdēs klusumā, viņi sadomāsies visu kaut ko, un viņiem paliks vēl sliktāk. Un es gribu, lai jūs vēršat uzmanību uz to, ka tur ir neliela daļa taisnības. Proti, ja mēs nepareizi praktizējam šo klusumu, un mēs kaut kā tiešām viņā ieejam
Un pat varbūt nepamanām to, ka mēs turpinām vienalga savās domās cirkulēt, tad tiešām tā var būt, ka tāds ilgstošs klusums var pacelt vēl spilgtāk manā apziņā tās visas nepatīkamās izjūtas un domas, kas tur mājo. Bet no otras puses, mīļie draugi, es esmu pilnīgi pārliecināts, ka mēģināt vienkārši pārkliekt visu to, kas manī notiek, arī droši vien nav kaut kāda universāla metode. Un līdz ar to te mums ir atkal jāmeklē kaut kādi līdzsvaru punkti. No vienas puses šis ārējais atbalsts un jaunas idejas ir ļoti vajadzīgas. No citas puses, ja tu nesaproti un neizjūti to, kas tevī notiek, tad attiecīgi tu kļūsti pavirši par šīm ārējām idejām un īstenībā tas viss iegūst tādu mazliet grotesku un dīvainu formu un dīvainu izskatu. Tad ir divas galvenās pieejas. Tātad, respektīvi, ja tu konstatē, ka mana iekšējā runa, mans iekšējais monologs, ir kaut kāda iemesla dēļ tāds, ka viņš man traucē. Un pirms es eju vēl tālāk, kad tur ir risinājums tam. Es gribētu jums izstāstīt vēl vienu lietu. Es atvainojos, es aizmirsu mazliet. Un tā viena lieta ir tāda. Kāpēc tas iekšējais dialogs mēdz būt destruktīvs? Ir tāpēc, ka mēs esam piedzīvojuši savā dzīvē traumas. Mēs esam piedzīvojuši dažādas neiedzīgas lietas un situācijas, kā mazi bērni un tā tālāk. Bet es jums atklāšu noslēpumu, ka ne jau tajās traumās ir problēma. Ne jau tajās traumās ir problēma. Problēma ir tajā, ka katra šāda kritiska situācija, viņa provocē mūs izstrādāt noteiktus aizsargmehānismus, coping mehānismus, kā angliski to sauc. Kā es varu izdzīvot pie šiem apstākļiem? Kā es varu apstrādāt to, kas ar mani noticis? Un šis ir problēma. Proti, reaģējot uz kaut kādām skarbām lietām, es atrodu stratēģiju, mentālu stratēģiju, kā es varu tagad ar šādu kaut kādu pasaules realitāti izdzīvot, un tobrīd tas eventuāli man palīdz izdzīvot, Bet vēlāk, es esmu pieaudzis, es nonāku pilnīgi citā situācijā, bet tas mehānisms, tā domāšanas schēma manī paliek. Ja? Un tāpēc, jā, ļoti daudzos gadījumos, ja mēs rūpīgi ieskatāmies sevī, mēs redzam to, ka tie automātiskie domāšanas ceļi ir diezgan problemātiski. Tad kā mēs varam no tā tikt vaļā? Viena no metodēm ir tā, ko mēs jau esam apskatījuši ar jums, proti Bībeles lasīšana. Lūk, pirmā psalma, teiksim, personāšs, viņš lasa šos te stāstus, šos te dieva likumus, un tie palīdz viņam atrast kaut kādu stabilitāti tajā visā, kas iespējams apkārt pasaulē notiek. Un redziet, mums ir vispār ļoti grūti iedomāties, draugi, ļoti grūti iedomāties, kāda izskatījās pasaule pirms Kristus, pirms teiksim, viņa tika ietekmēta no tām idejām, kas kristietībai ir raksturīgas par piedošanu, par Dieva mīlestību, par to, ka katrs mēs esam Dieva bērns. Tā bija ļoti skarba pasaule. Un šajā ļoti skarbajā pasaulē atrast kaut kādu stabilitāti, tā bija ļoti liela lieta. Un tāpēc tas, ko tie cilvēki darīja, viņi tātad praktizēja šo te metodi. Bet, protams, pirmkārt, ne jau visi mācēja lasīt, un otrkārt, arī mūsdienās tas ir tieši tāpat, tu taču nevar nepārtraukt, teiksim, braucot mašīnā, lasīt Bībeli, ja, paralēli. Tas vienkārši tehniski nav iespējams. Līdz ar to tu brauc mašīnā, bet tur nāk prātā visādas domas, vai ne? Un jautājums ir, ko tu tādī brīdī dari. Un pie tam, jā, ja es tagad pieslēdzu šim Bībeles tekstam, es viņu lasu, tas iespējams palīdz man pārsliegt šīs domas un pārmīs manī. Bet kā jau teicu iepriekš, bieži vien mēs sastopoties ar Bībeles ļoti dažādajiem tekstiem, ļoti, ļoti dažādiem, tā ir vesela bibliotēka, kā mēs esam runājuši. Mēs esam, kā lai pasaka, mums var stipri vien gadīties, ka mums ir grūti tajā visā, kas tur tiek rakstīts ļoti dažādās formās, atrast tās idejas, tās formulējumus, tos formulējumus, kas patiešām šajā brīdī mums palīdzētu domāt par sevi mazliet savādāk. Nu, vienkārši piemērs, vai ne? Cilvēks mēdz savu sacīt, es nekam nedaru.
Nu, tas primitīvs, bet ļoti interesants teksts, ko ļoti bieži cilvēki sev saka. Jā, es taču neko nevaru, es nekam nedaru, vai ne, man atkal neizdevās, un man nekad neizdodās, un tā tā tā. Ko tam likt pretī? Trešās Mozes grāmatas rituāls templī, kur tu tiek aprakstīts kā govis kaut un tā tālāk. Nu, jā, nu, kaut kādā ziņā tas palīdz pārsliekties, bet... Ne līdz galam, ja teiksim tā. Tas nav gluži tas, kas tam brīdī man ir vajadzīgs. Un tāpēc, lūk, kristieši izstrādāja šo seno principu, ka tā vietā, lai mēs tagad dotu tādu vispārēju padomu, nu, lasi Bībeli, un mēģini tur atrast to, kas tev palīdz, ka mēs varam no visiem šiem tekstiem mērtiecīgi izlasīt laukā tādas kā pērles, tādas kā atsevišķas formulas, kuras mēs varam tad iemācīties, un kuras mēs varam, kā tas psalma personāši, mēs varam viņus dudināt, murmināt, atkārtot pie sevis, nu, tādā veidā paliekot pie kaut kādām idejām. Piemēram, es nekam nedaru, tā ir mana objektīvā sajūta. Nu, objektīvi viņi tādā ziņā, ka sajūta ir objektīva. Bet es zinu, beigās, ko Dievs vai ko... Kristus saka par to, kas es esmu, un kā man vajadzētu par mani domāt. Un īstenībā, ja es to tā rūpīgi atceros, tad notiek tāda kā garīga cīņa manā dvēselē, starp to, ko saka mans šīs traumas radītais mehānisms, kurš saka tā un tā, un vienīgais veids, kā tu vari izdzīvot, ir sevi noniecinot un nolienot zem galda, vai otrs variants ir, ka es pieķeros pie tā, ko Kristus man ir sacījis, un līdz ar to es mācos uzticēties šiem tekstiem. Un līdz ar to manas emocijas eventuāli ar laiku iet tam līdzi. Ko es uzreiz gribu sacīt, protams, šis nedarbojas mehāniski. Tas nav tā, ka tu vari vienkārši izlasīt kaut kādu tekstiņu, tagad atkārtosi un viss būs ar tevi kārtībā. Tur tas svarīgais ir šī spēja uzticēties, šī spēja saprast, ka es kaut kādā ziņā varu sevi redzēt nepilnīgi, izkropļoti, aplami, un man ir vajadzīgs kaut kāds skats no malas, kurš palīdz man šo bieži vien aplamo skatījumu uz sevi koriģēt. Nu, ļoti retos gadījumos varētu būt arī tā, ka cilvēkam ir ļoti labas domas par sevi, kur viņam liekas, nu, ka es nu gan esmu tāds foršs cilvēks, vai ne, un nevar saprast, ko tie pārējie, bet vai ne, ļoti sakarīgs. Un arī tādam, cilvēkam dažkārt ir vajadzīgs tas skats no malas, kas mazliet viņu līdzsvaro un koriģē. Tad jautājums ir par mūsu uzticēšanu šim avotam. Un tad, ko kristieši ir darījuši, viņi parasti ir ņēmuši šos citātus, nevis vienkārši paši izdomājuši kaut ko, un tad atkārtojam to, kā to, piemēram, sekulārā kontekstā vēlāk pārņemot šīs idejas, tur attīstīja koē un Švarts un vispārējie, kas tur runāja par autosuģestiju un pašiedvesmu un vispārējo, viņi paņēma būtībā šo pašu ideju tikai ielika tādā sekulārā kontekstā, bet tā vietā, lai mēs paši kaut ko izgudrotu, mēs ņemam kaut ko, kas mūsu acīs ir autoritatīvs. Un līdz ar to parasti tas ir bijis vai nu Bībeles teksts, vai kāda nozīmīga teoloģiska atziņa, kuru es drīkstu sev pašam atgādināt un nostiprināt sevi tajā. Un te es gribētu dažas metodas izcelt, kas jums ir varbūt īstenībā pieejamas, ja jūs to gribat. Viena ir tāda ļoti interesanta lieta, ko kristieši vienmēr ir darījuši. Viņi ir veikuši, taisījuši tādus Bībeles citātu, tādas izlases, ko kādreiz mūsdienās sauc par apsolījumiem vai apsolījumu tekstiem. Un starp citu arī latviešu valodā ir izdots virkne šādas grāmatiņas, kur no dažādām Bībeles vietām tiek ņemta tā kā Dieva tiešā runa, ko viņš saka attiecībā par to, ka viņš ir uzticīgs, attiecībā par to, ka mums labi klāsies un ka viņš par mums parūpēsies un tā tālāk un tā projām. Un tad cilvēkiem dažkārt patīk un ir licies ļoti nozīmīgi šos apsolījumu tekstus zināt, par viņiem domāt un... Un, ziniet, tam ir kaut kāds tāds savu veidu efekts, jo redziet, kas ir problēma. Es vienmēr skatoties uz šo bildi saku, ka mēs savu dzīvi redzam ļoti, ļoti mazā mērogā.
Un patiesībā, ja es šeit stāvu un man te izskatās priekšā stipri tumšs punkts, man ir tā nu, grūti īstenībā tā uzreiz noticēt, ka īstenībā tā bilde lielākumties ir gaiša. Man jau, es jau redzu to, kas ir man priekšā, vai ne? Un es ticu tam, un man nav sajūta, ka šī krīze pāries, un ka pēc tam man būs labāk. Man ir sajūta, ka tagad viss ir sabrucis. Un tikai tad, ja es dabūju šo skaidro apliecinājumu, par kuru varbūt es arī savā dzīvē esmu iepriekš jau pārliecinājies, ka realitāte ir laba, ka viņa mani uztur, ka īstenībā es drīkstu paļauties, ka dzīve kopumā ir vairāk žēlistības pilna. Tikai tas var palīdzēt man šo iekšējo sajūtu mazliet koriģēt. Tāpēc tas ir bijis tātad viens tāds veids, kā sevi stiprināt. Starp citu, jaunās derības evaņģēlī, Matejs, Marks, Lūka, Jānis, arī ir veidojušies sākumā kā atsevišķu Jēzus dzīves epizožu un viņa mācības elementu apkopojums. Ja? Varbūt esat dzirdējuši par tādu lietu kā Toma evaņģēlijs, kas nesen ir ieguvis tādu teologu īpašu uzmanību, kā iespējams ļoti sens jau bībeles un kristiešu teksts, ne bībeles, bet kristiešu teksts. Un kas ir Toma evaņģēlijs? Tie ir atsevišķi Jēzus izteikumi, kuri vienkārši ir savākti kopā. Nu, tas ir tā kā cilvēks vienkārši ir gribējis zināt, nu, ko tad Jēzus mācīja. Un viņš ir sakolekcionējis šai gadījumā pašus tādus nu, interesantākos un varbūt noslēpumainākos Jēzus izteicienus. Bet tieši tāpat īstenībā arī Marka evaņģēlijs un vispār ir šādu Jēzus dzīves epizožu apkopojums un viņu mērķis cita starpā bija iedot mums instrumentu, kas palīdzētu mums nemitīgi atcerēties, kas mēs esam un ko Kristus mums ir devis. Tā kā šo apsolījumu tekstu izrakstīšana ir bijusi ļoti populāra, viens no tādiem ļoti nu, teiksim, bieži izmantotiem tekstiem ir 91. Psalms. Ļoti daudzos gadījumos kristieši to ir rakstījuši uz atsevišķām lapiņām, ņēmuši līdzi karā un visādās citādās briesmīgās lietās. Psalms, kas runā par mūsu aizstāvību, par to, ka Dievs mums palīdz. Nu, tā tad viena lieta – atcerēties, ko Dievs mums ir teicis. Otra lieta ir tā tad ne tikai skatīties uz apsolījumiem. Tur es būšu ar tevi un es tevi darīšu par lielu tautu. Jo redziet, kādreiz ir tā, ka tu paņem godīgi sakot to, ko Dievs ir sacījis, tur nezinu, Abrahamam vai kādam citam personāžam, un tagad to attiecinu uz sevi, tad var rasties tāda bišķiņa falša sajūta, jo nu, tu saproti, ka īstenībā jau tas tā kā nav tieši tev teikts, un tad tu nezini, kā tad tu to attiecinās uz sevi. Tad tāpēc otra metoda ir bijusi tā, kas ir tajā jūsu izdales materiālā. Tikai, protams, viens no piemēriem, ņemts no Nīla Andersona, grāmatas Uzvara pār tumsu, kura pat par sevi ir šī ticības kustības tāds spilgts piemērs. Nu, lai viņš man piedod, viņš nav tieši tajā virzienā, bet viņš iet šajā kognitīvās domāšanas maiņas virzienā. Un šeit, ko viņš izdara un ko es esmu šeit nolicis arī jūsu priekšā, viņš ņem atsevišķas jaunās derības vietas, kurās kaut kas tiek sacīts un izdara secinājumu par sevi kā par kristieti. Kas es esmu? Teiksim tā, šeit ir saraksts par to, kā veselīgi man vajadzētu par sevi domāt. Kā būtu korekti par sevi domāt, ja mēs sakam, mēs esam kristieši. Un tas tādā ziņā ir daudz autentiskāk, nekā es saku vēlreiz attiecināt uz sevi Ābrahamam doto solījumu. Nu, es neesmu nekāds Ābrahams, bet kristietis es esmu. Un līdz ar to uz mani attiecās tas, kas ir sacīts. Jūs esat Dieva templis, jūs esat svētā gara mājoklis un tā tālāk un tā joprojām. Un viņš to sadala pieņemtība, respektīvi, ka es tieku akceptēts tāds, kāds es esmu, un man ir kaut kāda vērtība. Otra lieta ir drošība. Tātad es drīkstu paļauties, ka manā dzīvē es varēšu pastāvēt. Un pēdējā lieta ir vērtība. Vērtība, lūk šī jēga, šī sajūta par uzdevumu, par to, ka mana dzīve ir nozīmīga. Viņai ir
viņas uzdevumi, un es drīkstu tos ieraudzīt. Un es jums vienkārši varu pateikt, ka, piemēram, tad, kad es pirms daudziem gadiem, nu jau, mācījos teoloģiju, studēju teoloģiju, un tur bija, teiksim, es ļoti labi atceros kaut kādi pirmie tie gadi un posmi, kas bija saistīti ar tādām lielām iekšējām pārdomām un pārmaiņām tajā, kā tu skaties uz dzīvi un tā tālāk. Un ļoti daudz lietas no šodienas skatu punktu man galīgi nebija skaidrs. Un šīs lietas man palīdzēja. Tas ir ļoti primitīvi, bet viņas tiešām man palīdzēja. Ka es varēju kaut kādā brīdī ļoti fokusēti, ļoti koncentrēti no visa, kas tiek sacīts riņķi apkārt, tā skaitā brīnišķīga padoma, kā mums vajag uzvesties, ka es varu nokoncentrēties uz to, kas es esmu. Kas es esmu? No dievišķā skatu punkta. Tas, ko šeit var darīt, ir, ka, teiksim, tādos grūtos brīžos mēs varam šos tekstus lasīt cauri un pielietot to metodi, kas tiek lietot arī tad, kad kristieši izmanto gatavas priekšā rakstītas lūkšanas, ka tā tad nevis es izsaku, piemēram, Dievam to, kas manī šobrīd ir, bet es ņemu konkrētu tekstu un es viņā ieju iekšā un līdz ar to es nonāku tajās sajūtās, tajā garā, kas šo tekstu ir radījis un veidojis. Un tas ir kā, piemēram, psalmi arī tiek izmantot. Ja? Es lasu viņus un es ieju iekšā tajā sajūtā, kas tur ir. Un šeit ir tieši tas pats. Jo mēs mākam brīnišķīgi sevi vēlreiz atkārtoši iedzīt stūrī. Protams, šis saraksts neko mums nedod, ja mēs neusticamies. Ja mēs neticam Bībeles tekstam, ja mēs neticam kristietībai kā tādai, nu, protams, tādī brīdī mums tas ir tā tikaiši vārdi. Un šeit ir vēl viena lieta, garām ejot, man nav daudz laika pie tā apstāties, bet šeit es redzu iemeslu, kādēļ šīs evaņģelikālās kustības, pat ne tikai ticības kustības, bet evaņģelikālās kustības. Kāpēc viņas atkal ir tādas, nu, ļoti striktas attiecībā uz Bībeles interpretāciju, sacīdams, ka viss ir jāņem burtiski, ka Dievs radīja pasauli 6.24 stundās, ka pasauli 5000 gadus veca, nu, bišķiņ vairāk, un tā tālāk un tā projām. Iemesls, kādēļ viņi to dara, ir, lai saglabātu šīs lietas. Jo viņi saka, nu, ja mēs neticām par to, kas ir rakstīts par teiksim, tur pasaules uzbūta, kā mēs varam ticēt, droši ticēt tām vietām, kas kaut ko stāsta par to, kas mēs esam. Un tad mēģinādam šīs te atziņas un patiesības noturēt, viņi ir gatavi, teiksim, noliekt ļoti daudz atziņas un gudrību, kas apkārt pasaulē ir, un skaidrot Bībeles tekstu ārkārtīgi, nu, fiksēt. Un to ir svarīgi saprast, ka tas viņos rada milzīgu trauksmi, ja kāds sāk, teiksim, ja kāds sāk Bībeles tekstus tur zinātniski vai vēsturiski analizēt, ja viņi saprot, ka te tagad tā kā sāk šķīst laukā tas pamats, uz kur es esmu stāvējis, kur es esmu tā noticējis, tam, kas es esmu. Ja? Tāpēc es jums neaicinu, jūs neaicinu šo izmantot kā tādu burvi līdzekli, kur tagad jūs pieķeraties vārdiem un jūs sakat, tagad es visu zinu. Bet kā norādes uz to, ko Kristus mums mācīja, ka Dievs patiešām pret mums ir labvēlīgs un mums ir jāmācās domāt par sevi un šo pasauli savādā. Tas tiešām ir viens no mūsu uzdevumiem. Marka evaņģēlijas 1.14. Metanoietē, mainiet savu domāšanu. Dieva valstība ir klāt. Mainīt domāšanu, mainīt šo iekšējo dialogu. Vēl viena metode ir tā saucamie lozunga teksti. Tā savukārt nāk no brāļu draudzēm, kur, teiksim, tā bija tāda divbības kustība, kur cilvēki tātad mēģināja veidot savas personiskās, kā mēs šodien saucam, savas personiskās attiecības ar Dievu. Līdz tam tur bija tāda, nu, bijusi tāda ļoti teorētiska tā lieta, tagad tas viss tika tā mēģināts ielikt savā sirdī. Un tad šie mācītāji, vismaz konkrēti viens no viņiem, viņš domāja, nu, ko viņš var saviem draudzes locekļiem, tur zemniekiem un strādniekiem, kuri ir visu dienu aizņemti savos darbos, kā tad var īstenībā viņus garīgi uzturēt. Un viņš nonāca pie atziņas, ka Bībele ir abrīnojama ar to, ka viņā ir ļoti daudz tādu labi noformulētu ideju, teikumu.
Jo, redziet, to tekstu rakstīja laikā, kad rakstīšana bija sarežģīta lieta. Tev vajadzēja tur entos teļus nokaut, lai tu varētu vienu rakstu rullu uztaisīt. Un tas ir ļoti dārgi. Un līdz ar to viņi rakstīja maksimāli kompakti. Un ja mūsdienās tur rakstnieks raksta lieliem daudziem teikumiem, tad tur vajadzēja ļoti īsi un koncentrēti kaut ko pateikt. Un tāpēc Bībele ir pilna ar šādiem ļoti koncentrētiem tekstiem. Un tad tas, ko viņš izdarīja, viņš ieviesa tradīciju, ka izejot cauri, piemēram, vecai derībai un jaunai derībai, tika savākti šādi te atsevišķi teikumi. Un tad katrai gada dienai, izlozējot, vienkārši naturāli izvelkot šo te papīrīti no maisa vai no kas tas bija, mēs dabūjam šai dienai paredzēto tekstu. Līdz ar to tas nav tā, ka es tagad mācu draudzi un es jums saku, jums tagad ir jādomā par šito, jo man tas ir izdevīgi. Bet te ir tāds bišķiņ dievišķis piesitiens, proti, nu, kas nu gadās, kas nu, ko Dievs ir lēmis, par to mēs domājam. Un tā viņa metoda bija izlasīt šo tekstu. Cilvēki viņu izlasa tik ilgi, kamēr viņi iemācās no galvas, vai kāds viņiem to lasa priekšā. Un tad viņi var to dienu par šo tekstu domāt. Un jūs redzat, ka te atkal bišķiņ cits pieejājiens. Proti, nevis mēs tagad koncentrējamies uz tām labākajām un skaistākajām idejām, kas atkal var likties kaut kādā ziņā mākslīgi, bet šeit tātad vienkārši atsevišķi teksts. Vēlāk viņi izdomāja, ka vajag ņemt no vecās derības lozēšanas veidā, no tā lozungas. Un savukārt jaunās derības teksts, godīgi sakot, netiek lozēts, viņš tiek piemeklēts. Nu, lai bišķiņ tur līdzsvarota taškārt lietas, vai ne, un tā. Un tāpēc viņi vienmēr tā labi saskan. Bet nu, rezultāts ir tāds, ka mums ir iespēja tātad šos īstos tekstus domāt, pārdomāt. Un atkal, redzamatais, visas dienas garumā tev ir iespēja savas domas piesaistīt pie kaut kā, kas veido tavu izpratni, kas palīdz tev koncentrēties uz garīgo sfēru. Un bieži vien, kas palīdz tev pārsteidzošā kārtā atrast arī kādas atbildes uz to, kur tu šobrīd atrodies un kas ir šobrīd tavi jautājumi. Vēl viena metoda bija naturāli, vienkārši turēties pie zināmām teoloģiskām atziņām. Un šeit spilgtākais piemērs, uz ko es varētu atsaukties, nu ne spilgtākais, bet viens no spilgtākajiem piemēriem, ir Mārtiņš Luters, kurš, būdams mūks un īstenībā, viņš jau negribēja izraisīt reformāciju. Viņš vēlējās tur, teiksim, tikt vaļā no tiem dažiem indulgenču tirgotājiem, kas tur bija savairojušies. Un viņš iesāka tādu disputu, kas rezultātā izvērsās kā tāds ugunsgrēks. Un viens no galvenajiem tādiem viņa dzīves izaicinājumiem bija kārdinājums vai tāds pārbaudījums iekšējs. Nu, kā tad tu, Mārtiņ, iedomājies, ka tu esi kas tu esi gudrāks par visiem, nu, ko tur, zin kā, visi katoļu baznīca tur krāšņi un spēcīgi saka kaut ko vienu, nē, tu zini kaut ko citu. Un viņam pēc rakstura viņš bija tāds diezgan depresīvs cilvēks. Un tad viņam šad tad, kā autors saka, un viņš pats saka, viņam esot velns uzmācies. Vienreiz viņam tā viņš uzmācās, ka viņš metis ir ar tintnīcu viņam un tur vienā no tām ēkām vēl tagad ir traips uz sienas un tad viss ved rādīt, ka te viņš tātad to darī. Bet, nu, es nezinu, ko viņš tur to traipu darī, bet es zinu vienu lietu, ko viņš ir aprakstījis, ka tanīs brīžos, kad viņam bijis ļoti, ļoti smagi, viņš saka, ka viņš ir paņēmis lapu un vienkārši ir rakstījis, šajā gadījumā rakstījis ar roku, rakstījis, es esmu kristīts. Vai bet es esmu kristīts. Esmu kristīts. Jo viņam atkal tas bija ļoti svarīgi, viņš zināja, ka kristība, tas ir sakraments, kurā mēs kļūstam par Dievu bērniem, neatkarīgi no tā, ko mēs mākam vai nemākam un kādi mēs esam. Un tur viņš bija atradis to punktu, uz kuru viņš var paļauties. Ja? Un atkal tāda interesanta pieeja, ne tikai galvā to sacīt, bet rakstīt šo te formulu, šo afirmāciju, ka lūk, es esmu kristīts, es esmu līdz ar to Dievu bērns. Tā nav vienīgā formula, bet tā ir laba formula. Tā patiešām ir laba formula. Mēs lielākā daļa esam kristīti. Un tas kaut ko nozīmē. Un ir vērts to atcerēties šatad. Un pašās beigās es gribu vēl piebilst, ka arī tāda lieta, kā
tā saucamā Jēzus lūkšana, ko esam arī pieminējuši, un kas ir tā kā viens no tiem lūkšanas veidiem, kas ļoti atbilst mūsdienās meditācijai. Jēzus lūkšana, kā jūs zināt, atšķirās no klasiskās kristīgās meditācijas, tā jāsaka. Viņa atšķirās ar to, ka tur ir teksts, un teksts ir tāds. Jēzu Kristu, kungs Jēzu Kristu, Dieva dēls, apžēlojies vai apžēlo, pažēlo mani grēcinieku. Vai mani grēcīgo īstenībā, tur tas oriģināls teksts ir. Tātad kungs Jēzu Kristu, Dieva dēls, apžēlo mani grēcīgo. Nevis grēcinieku, bet grēcīgo. Un ja jūs tā uzmanīgi ieklausaties, un kas tā metoda bija, ka tu skaiti šo lūkšanu pie sevis, nemitīgi atkārto. Un es gribu apgalvot, ka savā ziņā šīs lūkšanas viens no tādiem spēkiem ir arī šis iedvesmojošais moments. Jo no vienas puses viņu skaitot, mēs domas novēršam no citām lietām, bet no otras puses šajos vārdos apžēlo mani grēcīgo ir gan lūgums, gan konstatācija. Un tā tas ir visās valodās. Līdz ar to, kaut kādā ziņā es lūdzu, bet no otras puses es nemitīgi saku, ka kungs Jēzus Kristus apžēlo mani grēcīgo. Un līdz ar to, droši vien, ka mana sirds kaut kādā brīdī to mieru iegūst lielāku, nekā varbūt es būtu spējis pats saviem spēkiem vai savā domāšanā šīs cīņas izcīnīt. Tātad, mīļie draugi, kopsavelkot, viena no galvenajām garīgajām praksēm ir bijusi mērtiecīga koncentrēšanās uz pozitīviem mūsdienu valodā izsakoties, vai tātad mums pašiem nozīmīgiem un vienlaikus uz augšu ceļošiem teikumiem, formulējumiem, kas palīdz mums mūsu iekšējo pasauli noturēt līdzsvarā. Un es nezinu gandrīz nevienu cilvēku, kuram noteiktos dzīves brīžos, ļoti kritiskos dzīves brīžos, šī lieta nenotiktu samērā dabiski. Proti, ka mēs sākam kaut kā meklēt kaut ko, kas mums ļauj nosturēties. Un ja tas notiek tādos kritiskos brīžos, tad tikpat labi mēs to varam pārcelt uz ikdienu un tur mācīties tātad mērtiecīgi veidot šo savu iekšējo dialogu tādu, ka viņš mūs ceļ, nevis mūs ārda. Lūk. Varbūt vēl kāds jautājums īsts vai kaut kas tam līdzīgs. Precīzi, un es domāju, saku vēlreiz, protams, neviena no šīm metodēm neaizstāja pašu lielāko metodu, un tā ir mūsu dzīve, caur kuru Dievs darbojas un izdara tādas lietas, kuras mēs te gribēdam nevaram izdarīt. Tā ir pilnīgi taisnība. Bet vienlaikus es domāju, ka pat tiešām, draugi, lūdzu nenovērtēt par zemu šo lietu. Nenovērtēt par zemu. Tā nav tāda primitīva sevis suģestēšana, tur sazina kaut kādu burēšanu. Ne par to ir stāsts. Bet stāsti par to, ka es atceros kaut kādus principus. Un es varu jebkurā mirklī viņus kaut kā atsaukt savā atmiņā, turēt sev priekšā. Un līdz ar to neļauties tādam bezjēdzīgam un kaut kādā ziņā ļoti tukšam domu gājienam, kas mani velk kaut kur citur prom dziļumā. Tā ir laba pārdoma vērta praksa. Labi. Bija vēl kaut kas? Jā. Es piekrītu, tāpēc es sacīju, ka jā. Es piekrītu, tātad, nu, zaudēk sevi kā cilvēku. Es sacītu vēlreiz, ka man patiešām liekas, ka ir ļoti vērts
ņemt vērā to, ko Viktors Frankls pagājušā gadsimta vidū pats izgājis cauri nacismu koncentrācijas nometnēm, ko viņš tā bija konstatējis šajās nometnēs, ka bija cilvēki, kuri tur gadiem ilgi dzīvoja, briesmīgos apstākļos, un kaut kā viņi dzīvoja un izdzīvoja un izgāja laukā. Un bija kādi citi, kuri atnāk, un viņi tur mēnešu laikā ir gatavs, tur nav nekā no viņiem, un viņi aiziet bojā. Un tad viņš mēģināja, kā psihoterapeits būdams, mēģināja saprast, kas ir tā atšķirība, un viņš nonāca pie atziņas, ka atšķirība ir tajā, ka tie veselīgie cilvēki ir spējuši un spējīgi katru dienu no jauna atrast priekš savas dzīves šo motivāciju vai šo jēgas izjūtu. Un no turienes viņš nāca pie tās savas, manuprāt, ļoti pareizās domas, ko viņš nosauc vārdā noogēnā neiroze. Nu, tas ir tas, ko mēs šeit mēģinām aprakstīt, proti, ka cilvēks var pats sevi iedzīt depresijā caur to, ka viņš vienkārši neatrod atbildes uz šiem eksistenciāliem jautājumiem. Lūk, kā jūs teicāt, viņš tā kā pazaudē sevi, un līdz ar to, nu čuš, un tu tur vari viņu stimulēt ar visādiem stimulantiem, bet principā viņš vienalga pats tam visam netic, jo viņam nav tas pamats. Jā, eksistenciālā lieta priekš mums ir ļoti svarīga, bet es to negribu noliekt to, ka ir arī gadījumi un situācijas, kur mēs esam tik tālu jau izsmēluši sevi, vai arī mūsu vienkārši nervu sistēma darbojās kaut kādā īpatnējā nosacīta veidā, ka mums ir jāmeklē arī šī te, nu, tāda veida palīdzība, kas vienkārši mūsu sistēma uztur, vai ne? Lai mēs vispār varētu tās savas domas kaut kā pārsliekt. Tā kā tās ir savstarpēji ļoti cieši saistītas lietas. Labi.